Ierastās vidusslāņa francūžu vakariņās tiekas pieci draugi. Viņi ir pazīstami kopš bērnības un šķietam viens par otru zina visu. Atklājas patīkama ziņa. Vienam no šīs kompānijas pāriem gaidāms ģimenes pieaugums. Un vecāki pat ir izdomājuši mazulim vārdu. Bet, iespējams, labāk viņi par to nebūtu sākuši runāt. Tā ir franču autoru Mathieu Delaporte un Aleksandra Delapatjēra Lūga Vārdiņš, kas šobrīd iestudēta Liepājas teātrī. Šajā vakarā, šajā divu stundu garajā vakarā, vakariņu laikā, tiek pateikti ļoti daudz vārdu sāpīgi un tieši, un arī var jūs, ka tas ir tā kā gadiem krājies kaut kādu aizvainojumu, un šie vārdi vienkārši plūst kā lupa. Šajā vakarā saskaras pieredzes, aizspriedumu un emocijas, īpaši starp Pjēru un Vincentu, kurus atveido Rolands Beķeris un Mārtiņš Kalita. Šie varoņi jau kopš bērnības, šad tad mēdz sakašķēties. Domāju, ka katrs cilvēks ir tendēts uz kašķi. Tā ir sava veida pašapliecināšanās, pierādīšana, tā teikt, prāta, intelekta pozicionēšana, attiecībā pret kuru, kurš nav tik gudrs. Katram vajag tiks mazliet brīvības, nevajag otram stāstīt par sevi visu. Nu, tad tev vajadzēja man neko stāstīt. Es mēģināju, tu neklausīgas. Sprēgājoša emocija inerce ierauj arī pārējos draugus. Un šīs situācijas pavisam negribas pielīdzināt draudzībai. Tās ir apmīnas par bērnību vai pikantas atklāsmes. Kaut kad tam visam taču jānāk gaismā. Es paņemšu pociņu, dāblēšu un iešu divus dienas izlaidies! Ja počojiet man pakaļ! Cilvēks vispār ir tāda būtne, kurš... Ja ir iespēja neskatīties sevī, bet paskatīties uz situācijām caur citiem, viņš izmanto šo iespēju. Un man šķiet, ka šis darbs to piedāvā. Paskatīties uz savu dzīvi, uz ļoti vienkāršām it kā situācijām, bet no malas. Režisors Gigi Džilindžers šo darbu ir iestudējis ne tikai kā viena vakara emociju gamu, bet arī kā muzikālu izrādi. Notikumu plūsmu brīžiem aptur franču šansoni galveno varoņu izpildījumā. Man prieks par Džilindžeru, viņš mainīs kaut kā rokrakšķita un ir ļoti cilvēciski un arī cilvēcīgi tāda atpūta nebija pārāk sasprindzināts viss tas stāsts. Ļoti jauki cilvēki gribas atpūsties, gribas pasmieties un katrs aktieris kādā brīdī parāda savu kaut meistarības to augstāko punktu un tu gaidi, kad nākamais parādīs un dziedāt māk un es domāju, cilvēki ļoti labi izklēdējās un atpūtās. Un patiešām skatītājs šīs franču vakariņas līdzpārdzīvo ar smiekliem aplausiem un stālu vācijām. Īsteni laba komēdija, un paši aktieri to definē arī kā drāma. Jānis Lārts, Igors Tūns, Latvijas televīzija.